Re, viss ēters ir te! Mums vēl kultūras aktualitāte šajā rītā. Koncerts cikls Sakrālie dziedājumi. Jau daudz gadus ir būtiski. Latvijas radio kora platforma sērijā ir izskanējuši daudzi mūzikas meistardarbi. Un šo piektdienu 18. februāra vakarā Rīgas Svētā Jāņa baznīcā koncertēs. Koncertā skanēs Giovanni Pierluigi da Palestrinas pāvesta Marcello Messa. Tā sabalsosies ar Johannesa Brahmsa un Aivena Mūdija opusiem. Pirmatskaņojumu piedzīvos Krista Auznieka jaundarbs Sensus. Diriģents Kaspars Putniņš. Bet vairāk stāst mūsu kolēģi Ilze Strenga. Diriģents Kaspars Putniņš kopā ar Latvijas radio, kuri atkal atklāja jaunu garīgo mūzi. Rietumu pasaules klasiskās kura mūzikas pamats. Šoreiz viens no opusiem koncertciklā Sakrālie dziedājumi būs 16. Gadsimta komponista Palestrīna pāvesta Marcello Messa. Toreiz ordinālu mūziku gan baznīca īsti neakceptēja. Baznīcas vidē bija izaugusi tad nopietna pretestība. Un patiešām tas jautājums bija par to, vai polifonā mūzika baznīcā, kādā baznīcā vispār pastāvēs. Un tad dziedātājs atcentās savā mēstarībā bez gala. Un viņi bija ārkārtīgi virtuozi, protams, un ļoti slaveni tā laika mēstari, kuri, protams, vairāk nodarbojās ar savu ego spodrināšanu, nevis ar to esenci. Renesans ģēnija Palestrīna Messa ir paskaņas skaistums ar savu daudzbalsību un garīgu sarunu ar cilvēku. Tas stāsts ir tāds, ka tanī laikā visi šie tridentes koncili dalībnieki, vai vismaz lieliņa daļa, dzirdēja šo Palestrīnas Messu un tā kā mainīja to straumas virzienu, jo tie cilvēki nokonstatēja, ka arī šiem modernajiem paņēmieniem ar šo moderno rakstību, ar šo ārkārtīgi krāšņo skanējumu, var panākt tādu pašu efektu. Patiesi jēga ir tām lietām un notikumiem, kas mūs pārvērš. Sava jaundarba Sensus būtību atklāja komponists Krists Auznieks. Darbu viņš dēvē par šī laika zīmi. Atskaņojumu gan viņš gaidīja pāris gadus. Latvijas radio kors viņam opus pasūtīja īpaši. Noteikti visi mana mūzika ir garīga, bet ne tādā, varbūt, kādā noteiktā konfesijā. Man vairāk vispār garīgiem meklējumi kā tādi. Bet šajā gadījumā Kaspars vēlējās, lai tas tomēr nāktu no kaut kāda bibliska teksta. Un tad es pavadīju diezgan ilgu laiku meklējot tekstu, kas man tomēr šķistu pietiekami... Tu gribās lietot to vārdu universāls, tāds, kas uzrunātu mani neatkarīgi no manas pārliecības. Teksts no svētā Pāvila vēstules romiešiem, kas saka, nepakļaujieties šīs pasaules formām vai šīs pasaules rāmjiem, bet mainieties atjaunojot savu prātu vai atjaunojot savu apziņu. Tiekšanās uz augšu, uz kaut kādu ideālu, vienalga, kā mēs to gribam nosaukt, ir tas, kas piešķir noteikti manai dzīvē jēgu, un man šķiet, ka vispār dzīvē jēgu. 18. februāra vakarā Rīgas svētajā Jāņa baznīcā skanēs arī angļu komponista Aivena Mūdija Sakrālie kora darbi. Un Johannesa Brahmsa svinīgais trīs motešu cikls ar bībeles pantiem. Ilze Strenga, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.